Re, viss ēters ir te! Jelgavas novada domas ilgadējais priekšsēdētājs Ziedonis Cauni šorīt deputātiem elektroniskā vēstulē paziņojis, ka nolēmis pēc budžeta apstiprināšanas atkāpties no amata. Viņa prāta pret domas administrāciju un viņu pašu izvērsta politiska kampaņa, ko atbalstot arī pašvaldības uzraugošā ministrija. Ministra pārstāvētā politiskā spēka attīstībai par Jelgavas novada deputāti gan uzskata, ka varas maiņa notikšot daudz ātrāk. Jelgavas novada doma šajā sasaukumā sastāv no 7 politiskiem spēkiem, jo pēc nepilnu 5 mēnešu darba domas priekšsēdis atzina, ka koalīcija faktiski ir izjukus. Šodien publiskajā telpā parādījās Ziedoņa Caunas vēstule, kas gan esot bijusi domāt tikai deputātiem, bet nonākusi arī publiskajā telpā, kurā viņš paziņo, ka nolēms atkāpties pēc budžeta apstiprināšanas. Komentēt savu lēmumu priekšsēdētājs atteicās, bet raksts kā komentārā skaidro. Pēkšņi uz vienu roku metušies politiskie spēki, kas pirms tam apgalvoja, ka politiskos principus nepārkāps. Dunci mugurā dur arī zaļiem. Šāda darbība ir apzināti vērsta, lai panāktu cita veida politisko ietekmi visā pašvaldības administrācijā. Un nav noslēpums, ka šīs taktikas izvēršanai ir cieši un vienots informatīvs politisks atbalsts vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Kur ministra padomnieka amatu ieņem arī Jelgavas novada doma deputāts Madars Lasmanis. Pieredzējušais politiķis Dainis Liepiņš, kurš sākotnēji bija opozīcijā, bet tagad sevi drīzāk sauc par novērotāju, teica, ka koalīcija, kurā bija Latvijas Zemnieku Savienība, Latvijas Zaļā partija un Nacionālā apvienība, jau sākotnēji nebija vērsta uz kopīgu darbu, bet gan tikai uz mierīgu līdzās pastāvēšanu. Un visticamāk politiskajai krīzei novadā, nesot nekā kopīga ar politisko atbalstu no augšas. Es domāju, ka lielākai daļai tur drīzāk ir tā, ka ir kaut kādā veidā iespējams atkal ir vai no apdraudēts, teiksim, tas saucamais politbizness, kas šobrīd notiek novadā, vēl no Ozolnieku novada jau sākās un tagad turpinās, un viņš ir lielos apmēros un miljonos, ja līdz ar to vai nu tas ir bijis apdraudēts, un tāpēc atkal jāmeklē jauns sabiedrotie vai kā, grūti to šobrīd spriest. Arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra padomnieks noliedz viņa pārstāvētā politiskā spēka vēlmi atbrīvoties no zemnieku vadības novadā, bet ir pārliecināts, ka līdz budžeta apstiprināšanai Cauni amatā nepaliks. Šobrīd 6 mēneši ir kavēta darbība, novads nestrādā pie tā, pie kā strādā viss pašvaldības. Mēs nestrādājām pie novada reorganizācijas plāna, mēs jau joprojām esam 2 pašvaldības reāli. Mēs nepiedalāmies Eiropas fondu projektos, un es negribu ticēt, kad vairākums deputātu ļaus Taunis kungam vēl spēlēt teātri kādu mēnesi vai divus, kā viņš to ir iedomājies. Lai gan aizkulisēs dzirdēti dažādu politisko spēku potenciālie mēra kandidāti, publiski neviens uzvārds netiek nosaukts. Jāpiebilst gan, ka izveidot jaunu koalīciju būs ļoti grūti, jo sarkanās līnijas dēļ iepriekšējām sadarbībām ir teju visiem politiskajiem spēkiem. Vakar 7 deputāti pieprasījuši sasaukt ārkārtas sēdi, lai arī pret izpildu direktoru ierosinātu disciplināru lietu un vismaz uz laiku atstādināt no amata. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.